Re, viss ēters ir te! Stāsts par leģendāro pavadēju Giacomo Casanovu ir jau trešā Leļļu teātra izrāde, kas nav domāta bērniem. Atšķirībā no iepriekšējām, Zelta zirga un Romeo un Džulietas, Casanova tapusi bez gatava literārā materiāla – etīžu ceļā. Pirmo reizi uz tādu izrādu apnācām. Nezinājām, ko gaidīt, bet patika. Man liekas, bija tā amizanti ar tādu mūsdienu humoru. Kopumā pozitīvi. Amor bija dzīves beigās, viss kārtībā. Manuprāt, ka izdevies ir tas, ka šī leģendām apvītā būtne tiešām šo sīvu uzskaitījumu tik tā diezgan pamatīgi atspoguļot un diezgan spoži. Spošs Casanovas tēls ir arī burtiskā nozīmē, jo ikviena jauna aizraušanās liek nepārprotam iekvēloties viņa sirdī. Brīnišķīga leļļu māksliniece, Elte Emīlija Platupi, manuprāt, rada vienkārši lieliskas lelles. Tādas es neesmu arī nekur īsti pasaulē vēl redzējis, kā marioneti, kā tādu. Izrādes dramaturģisko materiālu jeb stāstu par Casanovu aktieri kopā ar režisoru veidojuši paši. Režisors bija sameklējis pieejamo literatūru par Casanovu. Mēs katrs saņēmām izdales materiālus, un tas sākās darbs. Tad mēs paši lasījām, paši domājām, kas mums pašiem liekas tas svarīgākais. Tā fiziski ir viena no grūtākajām šobrīd izrādēm, jo viņai ir tiešām gan dējas, gan lēles. Mēs, nu, gan viņa tehniski ir sarežģīta, lai skatītājiem būtu tas šampanieša efekts, ka visu laiku burbuļo glāzē. Izrādē organiski savijas gan horeogrāfiju, gan marionešu un objektu teātra elementi, ko papildina sulīgs skaņu celiņš un asprātīgi reducēta itāļu valoda, kurā notiekošā darbība ir saprotama jebkādas tautības skatītājiem. Tu! Mama! Es mama, tu nonna! Tad meklējām kaut kādus vārdus apmēram itāļu valodā, vai apmēram franču, vai nu tādā, ko visi saprotā par tās. Šādu droši vien lomu es mūžā vairs nespēlēšu, kas ir, kā teikt, iniciators, kā es viņu nosaucu, vai Alkas vēlme, vienot sakot Amors. Precīzāk, lai nāciet skatīties izrādi. Linda Veinberga, Aivars Ardmanis, Latvijas televīzija.